Sakassalas iedzīvotāji pauž bažas par Sakassalas tilta stāvokli. Janvāra plūdu laikā pie tilta notika rakšanas darbi, lai novirzītu Daugavas ūdeni prom no Sakassalas un Jēkabpils. Darbu laikā ekskavatori sabojāja infrastruktūru, tādēļ iedzīvotāji vaicā, vai Sakassalas tilts ir drošs. Viens no iedzīvotājiem raksta, citēju, bedre pie tilta tā arī stāv, kāpnes norautas arī plāksne. Vēlos zināt, vai eksperti ir bijuši un veikuši ekspertīzes. Citāta beigas. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka uztraukumam nesot pamata. Tilta konstrukcijas nogāzes ir apsekotas gan vasarā, gan arī nedēļu atpakaļ. Runājot ar inspekciju veikcējiem, tiltam nav nekādas vainas. Pašvaldības sniegtā informācija liecina, ka plūdu novēršanas darbu laikā ir bojāts tilta nogāzes betona pārsegums, bet bojājumi neapdraud tilta stāvokli. Nesot konstatēts arī nogāzes izskalojums. Tāpat norautas kāpnes, kas veda uz iedzīvotāja īpašumu. Vietvarā sola bojājumus salabot nākamajā gadā. Jāatjauno tā betona nogāzes tā plāksne un jāatjauno pakāpieni, kas veda uz privātu īpašumu. Un to arī nākamgad izdarīsim. Plus vēl arī jānotīra tā nogāze, jāizpilda varbūt ir kaut kur šuvis. Sīki tādi ikdienas uzturēšanas darbi, kas būtu jāveic tiltam un tilta konstrukcijai. Plūdi, ko Jēkabpils novads piedzīvoja šā gada janvārī, ir pieredze, kas liek daudz rūpīgāk pārdomāt gatavību līdzīgām dabas katastrofām. Šogad būsim daudz modrākie un pievērsīsim lielāku uzmanību. Mācība mums ir. Gulēt nevar, tā teiksim, mierīgi. Atgādinām, ka Jēkabpils novadā joprojām turpinās tiltu inspekcija, kuras laikā tiek apzināts visu novadā esošo tiltu stāvoklis. Apsekošanu veic SIA inženierbūve par vairāk nekā 24 tūkstošiem eiro, un inspekcijas rezultāti būs zināmi šā gada novembrī. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.